rock'n'roll grupa Keksi šogad svin apaļu jubileju. Grupas 20 pastāvēšanas gados tie likuši saviem klausītājiem griezties rock'n'roll deju virpuļos, kas nebija izņēmums arī grupas ikgadējā 2. Janvāra koncertā Muzikālais skudrupūznis 2017, kas šogad norisinājās jau 10. Reizi. Koncertu laikā bez Keksiem uz skatuves kāpa arī viesi. The Swamp Shakers, Billy B. Trio un Hog Band no Lietuvas. Keksi muzikālo skudrupūzni 2017. Skaties 28. janvārī, 10. vakarā, kanālā RTV.